Dārgās nākotnes paudzes, meitenes un zēni, dažkārt man šķiet, ka mums šis tas pielec lēni. Kad es saku piedodiet, es gribētu uzrunāt tik katru. Tā it kā tas mūs visus skartu. Nākotnes paudzes piedodiet, kā atstājām jums tādu nekārtību uz planētas. Piedodiet, ka mēs bijām pārāk aizņemti ar sevi un rūpes pār planētu bija aizmirstas. Piedodiet, ka mēs visu pārlikām uz rītu, lai šodien neko nedarītu, un klausījāmies cilvēkos, kuri dzīvo attaisnojumos. Ceru, ka jūs mums piedosiet. Mēs vienkārši neaptvērām to, cik īpaša zeme mums bija. Kā laulība, kura izjuka, mēs nenovērtojam to, kas bija mūsu rīcībā. Viss izgaisa un pienāca iznīcībā. Nu re, piemēram, es domāju, ka jūs droši zinat, kas ir Amazonas tuksnesis, vai ne? Lūk, ticiet vai nē, šis tuksnesis kādreiz par mežu tika saukts. Tur bija neskaitām daudz koku, bet tā visa vairs nav, tikai lai mājās būtu plaukts. Ak, jūs taču neziniet daudz par šiem kokiem, vai ne? Ļaujiet man par varenajiem kokiem pastāstīt, kā tiem izdodas no gaisa piesārņojuma iztīrīt. Koki attīra gaisu arī no oglekļa dioksīda, ja nebūtu koku, ciestu arī medicīna. Tie dod mums pārtiku, dziedina slimības un baro mūs. Tāpēc ir iemesls, kāpēc man ir tik žēl teikt to, ka mēs viņus iznīcinājām. Mežus izcirtām ar brutālu mašīnu palīdzību, lai īstermiņā uzreiz saņemtu atlīdzību. Šausmiņoši ātri, katru minūti 40 futbola laukuma platības, pēdējo 100 gadu laikā izduva 50% no visas pasaules koksnes. Kāpēc? Priekš šī? Rezultātā man nebūtu par to skumji, ja koku lapas netiktu attēlotas uz naudas zīmes dumi. Jūs zināt, kad es biju bērns, es redzēju cilvēkos pārliecību un atbildīgu rīcību par nākotni, vismaz par dažām paudzēm. Bet tas, kas notiek šodien, tas viss ir ļoti bēdīgi. Visi tikai par sevi domā steidzīgi un nemaz nerunājot par nākamajām paudzēm. Mēs nezinām, ko rītdien darīt ar savām atkritumu kaudzēm. Tāpēc man ļoti žēl, ka cilvēkiem vienmēr ir maz naudas. Mēs gribam vēl, un nauda paliek svarīgāka par cilvēka dzīvību, izmantojot dabu kā kredītkarti, pārtērējot limitu. Mēs pieļāvām to, ka daudzas dzīvnieku sugas vienkārši vairs nav, atņemot sev iespēju redzēt tā skaistumu vai kā savu draugu. Piedodiet, ka jūrās ir tik daudz piesārņojuma. Tādā veidā mēs tikām pie peldēšanas aizliegumā, bet visvairāk man ir žēl par kopējo prāta aptumsumu, jo mums bija drosme šo iznīcināšanu saukt par progresu. Vai jūs domājat, ka mums nedraud klimata izmaiņas? Pajautājiet tūkstošiem Bangladešas iedzīvotāju, kuri palika bez pajumtes. Iedzīvotāju mājas burtiski tika noskalotas zem viņu kājām, jo kūstot ledājiem, mēs jūras ūdens līmeni paaugstinājām. Jums liekas, ka gaiss vēl ir pietiekami tīrs? Pajautājiet Pekinas pilsētas bērniem, vai viņi ģērbtu masku, ja gaiss būtu no piesārņojuma brīvs? Man žēl nākotnes paaudzes. Man žēl, ka mūsu pēdu nospiedumi kļuva par grimstošu bezdibeni, nevis par dārzu. Man žēl, ka mēs tik daudz uzmanības Islama valstīm veltījām un tik maz skatījāmies uz klimata izmaiņām. Man žēl, ka mēs jūs nolēmām grūtākai dzīvei. Dzīvot šeit būs ļoti sīvi. Zinat ko? Man nav žēl. Tā ir nākotne, bet es to nepieņemu, tāpēc, ka brīdinājums nav uzskatāms par kļūdu, līdz jūs atteiksieties labot šo kļūdu. Mēs varam to izlabot, bet kā? Ļaujiet man ieteikt, ja zemnieks ierauga koku, kurš ir slims, viņš neskatās uz zariem, viņš skatās uz sakni vispirms. Mums jāskatās uz sakni, nevis valdību un politiķiem, kas ir zari. Mēs esam saknes, mēs esam pamats, šeit un tagad ir viss atkarīgs no tā, ko tu dari. Šis ir mūsu mājas, vienīgā vieta, kur mums labi klājas. Mums ir globāli jāsilda mūsu sirdsapziņa un jāmaina dvēseļu klimats. Mēs neesam no dabas nodalīti. Mums jāsaprot, ka esam viens vesels sasvadīts. Uzmest dabu nozīmē to pašu, kas uzmest pašiem sevi. Izglābt dabu, tas ir tas pats, kas izglābt mūs pašus. Tāpēc, ka vienalga, pret ko tu cīnies. Rasisms, nabadzība, feminisms, geju tiesības vai jebkuru no citām vienlīdzības formām. Beigās tas viss nebūs svarīgi. Ja mēs nestrādāsim visi kopā, lai izglābtu vidi, tad mēs visi būsim pie tā vainīgi. Piedodiet.